Да. Ir 2014. gada 27. oktobrs. Šis ir, var teikt, pirms pāris mēnešiem, vasaras beigās, uzlazināt plenēram. Pēdējā glāzni, es nieku. Šā pēdējā, 2014. gada pēdējā glāzni. Es par to stāju iekšā. Un šo pēdējā glāzni, es neesmu parakstījis. Pārējais glāznis esmu parakstījis. Es tur RS, R. Schlisseris, un kaut kas tā kā tam līdzīgi. Un šito glāzni es parakstīšu pirmo glāzni kā Renoir. kā Renoir. 27. oktobrī. Un es tēvam uzdāvināšu dzimšanas dienu, viņam šodien dzimšanas dienu. Jāuzdāvīšu un jāuzdāvīšu. Es tikai parakstīšu, mēs labi ir. Tāds vodpilu notikums. Udnīti bišķi. Aprila glāzni šeit tā ir. Šis ir Liepājas dzirdzības kanāls, kuģīši, tāds zīmīts pār... Nē, pa logu, tur ir tāda... Tāds kalniņš Liepājā. Tā... Kā mēs iekšā tā... Oj, neapriet viss pasākums. Bišķi. Tā mēs... Labi. Tā. Un gada ar reizi. 2014. Parakstīju, beidzot parakstīju. Labi, bišķi labi. Tikās esmu bišķi. Esmu kā paistos. Ko šo? Kur nes... Pa ilgis tā parakstot, bet labi ir. Tā, viss tā. Lai visi tad tuvāk. Kad?
tas viss izstās. Viet no vārā. Tā, es parakstījies esmu. Tas varētu būt. Labi.